Miers tev, lai Dieva roka arī tālāk pavada tevi pa Dieva ceļu. Dievs pat devis mums ir savus baušus un sakot, ka mans ceļš ir šaurs, kurš ved uz debesīm. Tas nav priekš tā, lai mūsu dzīvi tā sašaurinātu, lai viņi tādi nelaimīgi, lai, kā saka, tādi šauri cilvēki mēs paliekam. Bet tas ir priekš tā, lai mēs atrastos Dieva gribā, un tas ir tas labākais, kas varētu būt priekš mums, jo tikai tur ir Dieva klātbūt, tikai tur ir Dieva spēks, Dieva svaidījums, jo Dievs svaida katru uz to, uz ko viņš ir aicinājis. Viņš ir ielicis katrā savus talantus, un viņš grib mūs lietot tajā, uz ko mēs bijām radīti. Tad, ja mēs būsim Dievu plānā, tas būs pats labākais. Tāpēc atceries, ka Dievs ir tev devis misiju, Dievs ir devis tev noteiktu ceļu, pa kur viņš tev grib vadīt. Un tavs uzdevums ir to uzzināt un tam paklausīt un palikt pazemībā, lai tālāk varētu piepildīties viss tas, ko Dievs grib. Un pat tad, kad neļoti tev tas patīk, zini to, ka Jēzus Kristus arī bija svētā gara vadīts, bet svētā gara vadība izpaudās tanī, ka viņš bija aizvests tuksnesī, lai būtu no sātana kārdināts. Un tanī brīdī viņam bija jāpielieto Dieva vārds, viņam bija jāstāv stipri un jāuzvar sātans ar Dieva vārdu. Tāpēc gara vadība varbūt arī neļoti patīkama, ka ir jāiet gavēnī, ir jāiet kaut kādos pārbaudījumos, bet Bībelē teiks, ka Jēzus izgāja no tuksneša jau gara spēkā. Tas nozīmē, ka viņa dzīve palika vēl efektīvāk, un tālāk ir teikts, ka viņa slava sāka izpausties apkārt, un cilvēki sāka nākt pie viņa, saņemot dziedināšanu, saņemot ticību uz Dievu. Tāpēc noteikti cilvēka dzīve ir vienmēr piepildīta, viņa ir vienmēr interesanta. Neskatoties to, kad ir lieli pārbaudījumi, tad, kad cilvēks atrodas Dieva gribā. Un tāpēc nevelti Dievs saka, kādā veidā tu vari ieiet šajā Dieva gribā, kādā veidā tu vari ieiet šajā Dieva slavā, kad tu sāc viņam pateikties par to, kas esi tu, ka Dievs tevi nav apdalījis, ka Dievam ir labs plāns uz tavu dzīvi un ka tu biji radīts pēc viņa plāna un ne kaut kādām zvaigznēm ir vara, kā daudz ir pieķērušies horoskopiem vai iet pie zīlniekiem, starp citu tas ir grēks, kurš ir jāizsūdz un ir jāatsakās no šiem gariem, kuri bija ielaist tavā dzīvē, tavā liktenī, un jāpasaka Jēzus vārdā, es atsakos no astroloģijas gara, no burvestības gara Jēzus Kristus vārdā. Pat ja tas ir bijis jau sen, atceries to, ka Dievam ir vara uz tavu dzīvi. Dievs redzēja tevi pirms tu biji. Dievam ir plāns uz tavu raksturu, uz tavu talantu, kurš tevi ir. Un arī šodien 139. psalmā, sākot no 13. panta, ir teikts, jo tu radīji manas īkstas, tu mani veidoji un piešķīri man ķermeni mans mātes miesās. Es tev pateicos, ka esmu tik brīnišķi radīts. Brīnišķi ir tavi darbi, man dvēseli to labi zina. Manas būtnes veidojums tev nebija apslēpts, kad es slepenībā tapu radīts zemes dziļumos veidots. Dievs redzēja manu būtību, un tāpēc tu vari iet pie spoguļa un pateikties Dievam par to, ka tu esi brīnišķi radīts. Un pieņemt sevi, mīlēt sevi. Bībelē teikts, lai mēs mīlam savu tuvāko kā sevi pašu, tāpēc iemīli to, kāds tu esi. Ja ir kādas lietas, kuras tu gribētu mainīt, varbūt savā figūrā, var gribētos mazliet notievēt, arī par to ir jālūdz. Dievs, kā to izdarīt? Man nesanāk, man ir grūti, es nevaru, dod man gudrību, kādā veidā tas viss ir jāpaveic, es tev varu liecināt no savas dzīves. Kas mani zina arī pirmās iedvesmas, jūs redzējāt, kāds es biju un cik man bija smagi. Un tas pavisam var teikt kā divi cilvēki šodien. Kāpēc? Tāpēc, ka es par šīm lietām lūdzu Dievu, lai Dievs palīdz man, lai Dievs izvada man. Un es zinu, ka Dievs reāli ir labākais dietologs. Viņš ir vispār visās jomās labākais. Ar viņu var konsultēties, viņam vajag lūgt vadību, gudrību, un viņš atklās. Tāpēc, lai Dievs svētī tevi, lai tavu dzīvi ir gara piepildīta, lai tava dzīve ir Dieva lietojuma, lai tava dzīve ir
pilna ar pateicību par visu, ko Dievs ir darījis, ka viņš nav kļūdījies, ka tu esi piedzimis vai piedzimusi un ka tu esi tāda, kāda tu esi. Dievs mīl tevi, Dievs vada tevi un arī tālāk Dievs grib lietot tevi arvien spēcīgāk un spēcīgāk. Es ļoti lūdzu Dievs mans palīdzi, manai māsai, manam brālim, katram cilvēkam, kas šodien skatās šo raidījumu, lai viņa dzīvē, Dievs, atnāk tavu godību, atnāk tavs spēks, atnāk tavs pārmaiņas, lai šis cilvēks ir Svētā Gara vadīts un lai viņa dzīvē ir tava spēcīgā klātbūtne ar svaidījumu, lai viņš būtu vadīts pa tiem ceļiem, kurus tu esi nozīmējis, lai viņš iet. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī, un lai mūsu sirds ir ļoti pateicīgs, lai mēs zinām, Dievs, ka tu esi ielicis talantus, ka tu neesi apdalījis nevienu, un ka tu gribi katru spēcīgu un vēl spēcīgāk lietot. Es pateicos tev par to Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Kā jau tu zini, esmu draudzes uzvaras mācītājs, un mums arī ir YouTube kanāls draudzes uzvara. Noteikti atroni šo kanālu, viņš ir augšā vai lejā, kur tagad skaties, kurā profilā, un abonē mūsu kanālu, lai varētu būt kopā ar mums arī tiešraidēs svētdienās 11.00 un otrdienās 18.00, un, protams, skatnojums gaidu klātienē Jēkabpilī Brīvības ielā 222 11.00 svētdienā. Lai Dievs jūs svētī, visu labu! Dārgie draugi, gribu pateikties katram, kurš mūs ir atbalstījis, lai mēs varētu celt draudzes uzvaras, kā arī Solis TV ēku. Un Dievs tiešām ir palīdzējis brīnišķīgi, ir izdarīti tie darbi no redzamās puses, bet vēl mums ir šī te neredzamā puse no sētas puses. Mums jāsataisa fasāde, lai mēs varētu šo ēku nodot eksploatācijā. Kā arī jāuztais iekšējās telpas, mazā zāle, invalīda tualete. Un tam visam, protams, ir vajadzīgs finanses. Tāpēc, ja tavā sirdī atsaucās šī vajadzība, lūdzu atbalst mūs. Jau iepriekš esmu pateicīgs un gribu novēlēt, lai Dievs tevi bagātīgi svētī. Visu labu!